Re, viss ēters ir te! Pusaudzim, kurš Ukrainā visticamāk ievainots no kasešu bumbas, sniegta palīdzība Rīgas Austrumu slimnīcā. Šo bumbu lietošana ir aizliegta, jo to mērķis ir radīt pēc iespējas plašākus un smagākus bojājumus. Ukrainā jau iegūti pierādījumi, ka Krievijas sāktajā karā izmanto arī aizliegto munīciju. Zēnam bija neciešams sāpes, jo folija plāksne bija pārgriezusi viņa pleca nervus, tā paralizējot labo roku. Turpināja Kince. Nu, tas ir kaut kas neiedomājams. Jā. Līdz šim mums nav bijis neviens bērns, kuram ir šauts ievainojums. Stāstot par operēto pusaudzi, kurš pēc savas ķermeņa uzbūves vēl bijis kā mazs puika, mikroķirurgs ir emocionāls. Zēns un viņa māma paši sarunē nepiekrīt, īpaši pēc pārdzīvotā Krievijas bēgļu koridorā. Tikai kaut kāda 4. 5. Diena pēc operācijas, viņš atplauka un ar viņu varēja sākt runāt. Jā, protams, viņš ir priecīgs. Nelielais spožumiņš, kas redzams šajā attēlā, radīja nežēlīgas sāpes. Zēnu kaklā ievainoja 2. Martā Ukrainā. Nervu bojājums sāp daudz vairāk nekā lūzums. Sekoja 2 sāpju pilni mēneši līdz kādai mūsu mazpilsētai un zinošai ģimenes ārstei. Tieši viņa puisi nosūtīja pie Mārtiņa Kapicka. Tie nervi, ja, kam ir sāpējis zobs, tas saprot, ko nozīmē, un tas ir tikai 1000. Daļa no nerviem. Ja. Zobam. Ja. Tā kā tās ir mežonīgas sāpes. Jaunietis bija mežonīgās sāpēs, tad, kad es viņu pirmo reizi sastapu, ar viņu principā nevarēja īsti komunicēt tieši sāpju dēļ. Sākotnēji ārsti meklēja lādiņa daļu. Mēs meklējām nopietnu šķembu, ja, tādu cietu, kā mums ir pieredze. Bet izrādījās, ka tā ir folija plāksne, kas pārciertusi pleca nervu pinumu un ietriekusies mugurkaulā. Tā ir fizika, jo, ja folija lido ar mežonīgu ātrumu, tad viņas masa pieaug proporcionāli. Tieši tāpēc ārsti pieļauj, ka pusaudzis ievainots ar ieroci, kuru lietošanu aizliedz starptautiskas vienošanās. Kasešu bumbas pēc būtības ir sakrāmēt dažādas vešķermeņi, kas ir ar mērķi, lai pēc iespējas lielāku nodarīt bojājumu. Nevis lai nogalinātu, bet lai bojājumu izdarītu ar vien lielāku, jo tas prasa medicīnas resursus. Operācija ilga 7 stundas. To laikā puisim pārstādīja nervu zarus no kājas. Savukārt 2. Posmā notika tāda kā dublējošo pleca un kakla nervu pārslēgšana. Inervācija no tiem muskuļiem, kuriem viņi ir divkārši vai trīskārši, uz tiem muskuļiem, kur savukārt nav nekā. Jā, tā tautas valodā sakot Robina Hooda ķirurģi atņem tam, kam pa daudz un atdot tam, kam nav nekā. Nervs atjaunojas 1 mm dienā, tāpēc paies vairāki mēneši, pirms roka atkal kustēsies, un tuvāko gadu laikā jāveic vēl vairākas operācijas. Viņš nav elektrības kābels, ko savieno, un pa viņu elektrons plūst. Ja. Nervs ir kā upe, ja, tā ir gēla upe, kur gēls lēnā garā atjaunojās, un tad tas gēls ir tas, kas nes to lādiņu. Taču spēja palīdzēt bija pozitīvs lādiņš visai komandai. Līdz šim Rīgas Austrumu slimnīcā palīdzības sniegta 371 Ukrainas iedzīvotājiem. Aija Kīncēns Kupč, Latvijas televīzija.